Rīta kafijā LV, svarīgas aktuālas ziņas. Labdien, mani sauc Iveta, un es jums šodien parādīšu, kā uzzīmēt savu skaistu henna zīmējumu. Lai uzzīmētu savu henna zīmējumu, ir nepieciešama hennas pasta. Hennas pastu var gan nopirkt, gan pagatavot pats. Man jau ir iegādāta gatava hennas pasta no Henna Guru LV. Henna zīmēšanai būs nepieciešamas sekojošas lietas. Hennas pasta, šķēres, skočs vai līmlenta, kā pareizāk būtu, salvetītes, dezinfekcējošās salvetes un vislīpošais plāksters. Ja henna zīmējumu zīmējat pirmo reizi, es ieteiktu to sākumā izmēģināt uz papīra lapas. Ar zīmulu sazīmējiet sev tīkamos ornamentus un pēc tam tos cenšaties pārvilkt ar hennas pastu. Man šeit ir sagatavotas darba lapas, uz kurām var vingrināties. Veiksim dažus vingrinājuma vilcienus. Hennas pasta jāspiež vienmērīgi un hennas konusam jābūt perpendikulāri zīmētās vietas pamatam. Kad esat ievingrinājuši roku, uz lapas uzskicējiet aptuveno zīmējumu, kādu zīmēsiet sev uz rokas vai uz kājas vai citas ķermeņa daļas. Pirms zīmēt hennas zīmējumu uz ādas, pārliecinieties, ka āda ir attīrīta un nav taukaina. Kas ir henna? Henna tas ir tropu augs, neliels krūms. Krūma lapās veidojās īpaša krāsviela – lavsons. Lapas novāc, sakaltē un samai līdz ar to iegūstot pulvera veida vielu. Tālāk šo pulveri izmanto hennas pastas pagatavošanā. Hennas pastas sastāvā, lai to pagatavotu, nepieciešama svaigi spiesta citronu sula, pūdercukurs, ēteriskās eļļas un miecvielu novārījums, kuru sastāvā ir melnie pipari, melnā tēja un kanēļas tandziņa. Hennas uzklāšanas process ir ļoti patīkams, nomierinošs un meditatīvs process. Ļoti labi atbrīvo no stresa, un laiks paskrien nemanot. Henna zīmējums uz ādas noturas no 1 līdz 2 nedēļām vai pat ilgāk. Tas atkarīgs gan no ādas tipa, gan no tā, cik bieži mazgājaties un pavadat laiku ūdenī. Henna ir sens līdzeklis, kā atvēsināties, tāpēc zīmējot hennu attiecīgajā ķermeņā daļā varētu sajust vēsumu. Hennai patīk siltums, tāpēc uz siltas ķermeņa ādas tā iedarbosies efektīgāk. Ja esat salīgi, izdariet siltu tēju. Henna zīmējums neiesauļojas. Ja pavadīsiet daudz laika saulē ar henna zīmējumu, tad pēc tam, kad henna zīmējums noies, paliks neiesauļojies raksts. Kamēr henna zīmējums vēl ir svaigs, pirms ūdens priekiem vēlams to vienmēr viegli iesmērēt ar eļļu, lai pasargātu zīmējumu no ūdens. Izmantojiet tikai zināmu hennas pastu. Pirms iegādājieties, pārliecinieties, kas ir attiecīgās hennas sastāvā. Neizmantojiet melno hennu, kura bieži vien rada alerģiskas reakcijas, jo hennas sastāvā ir ķīmiskas sastāvdaļas. Hennas pastai vajadzētu ļaut nožūt, līdz tā pilnībā sakaltusi uz ādas. Hennas zīmējums ir nožuvis, un tagad mēs to aplīmēsim ar plāksteri. Uz ādas pastu vēlams noturēt vismaz 4 stundas. Vislabāk to noturēt visu nakti. Pēc plākstera noņemšanas zīmējums būs oranžīgā krāsā, un to vēlams iesmērēt ar eļļu, lai pasargātu to no ūdens, jo savu tumšu brūno toni henna zīmējums ieņems 24 stundu laikā. Esiet radošs un izmēģiniet arī jūsu henna zīmējums! Rīta kafijā LV.